Re! Viss ēters ir te! Pusaudžu mentālā veselība turpina pasliktināties. Tā liecina pusaudžu resursu centra dati. Kopš pērnā gada sākuma gandrīz dubultojies to pusaudžu skaits, kuri centrā vēršas pēc palīdzības. Turklāt šogad pirmajos 4 mēnešos divreiz vairāk nekā pērn visa gada laikā ir nonākuši slimnīcā. Tieši psihiskās veselības stāvokļa dēļ. Jā, un šorīt tad arī runāsim par šī pasliktinājuma iemesliem, pieejamo palīdzību un vasaras faktoru mentālās veselības uzlabošanā. Mūsu studijā ir pusaudžu resursu centra speciāliste un sadarbības projektu vadītāja Romija Krēziņa. Labrīt! Labrīt! Pavisam ne pirmo reizi, protams, mēs runājam par šo tematu pusaudžu mentālo veselību, bet šķiet, ka ik reizi tā aina nevis pakāpīti labāk kļūst, bet tieši pretēji padziļinās. Arī pašlaik mēs, kā jau iezīmējām sākumā, pēc palīdzības vēršas aizvien vairāk. Kas tieši notiek? Kāpēc? Man vispirms droši vien ir jāsaka, ka mēs tomēr esam uz pusaudžu resursu centru, tāpatās kā, piemēram, uz bērnu slimnīcu, nenonāk visi pusaudži. Mēs strādājam tomēr ar kaut kādu konkrētu grupu. Ja mēs domājam par visiem pusaudžiem Latvijā, tad mums šeit lieta nodara. Ir nesen veikts pētījums COVID-19 pandēmijas laikā, longitudinās pētījums, ko ir veikušas Baiba Martinson un Ieva Stokenberga, kas tātad notiek šajā ģenerālajā populācijā, kur mēra, kā tad patiesībā pusaudži Latvijā jūtās, kas īstenībā nav nemaz tik, un šie rezultāti nav nemaz tik slikti, kad tāds vidējais pusaudzis patiesībā jūtās normāli. Viņš jūtās ok, viņš ir pandēmiju pārdzīvojis salīdzinoši caurmērā viegli. Tāpat laikā tas, ko mēs redzam šobrīd saistībā ar pusaudžu resursu centru, ir tas, ka tie pusaudži, kuriem bijušas kādas grūtības pirms pandēmijas, pandēmija ir, tā teikt, izsitusi šo ķeblīti no apakšas ārā, un viņiem visiem ir ļoti strauji palicis arvien sliktāk. Un tātad viņi ar lielu vilni nonāk šajās ārstniecības iestādēs pusaudžu resursu centrā vai bērnu slimnīcā. Tātad, kopumā varētu teikt, ka pusaudžu veselība šobrīd ir daudz maz ok, tādā vidējā populācijā, bet jā, klīniskā populācija ir pieaugusi, un tas ir dēļ. Arī kā šis pētījums mums parāda, tas ir dēļ tā, ka COVID-19 laikā nav noticis dabīgais socioemocionālo prasmu pieaugums, kādam tam vajadzētu būt, kas būtu tīri teorētiski grūtībā nonākušos pusaudžus, palīdzējis, tā teikt, saglabāt virs ūdens, bet šobrīd, jā, ar lielu vilni viņi ir nonākuši ārstniecības iestādēs. Par šo, kā jūs teicāt, klinisko populāciju runājot, cik dziļas, cik smagas ir šīs problēmas, jo mēs skatāmies tādos aprakstos, piemēram, rakstīts, ka 2021. Gada sākumā ir gandrīz dubultojies zemi un vidēji zemi funkcionējošo pusaudžu skaits, kas vērsušies tātad pēc palīdzības. Ko tas nozīmē zemi funkcionējuši? Jā, tie būtu pusaudži, kuri ļoti zemi funkcionē tātad skolā, ļoti zemi funkcionē mājās. Tas nozīmē sliktas sekmes, sliktas saskarsme, zemi funkcionē. Jā, sliktas sekmes, tā var būt skolas neapmeklēšana, tā var būt arī tas jau dotajā brīdī nepabeigts mācību gads, piemēram, ļoti zema iesaiste skolā. Tas tā, ja mēs domājam par skolu, ja mēs domājam par mājām, tad potenciāli, neiznāk no istabas, izolējās konflikti ģimenē, konflikti ar draugiem, izolēšanās arī no draugiem, vai arī tieši otrādi, tātad vielu lietošana pārmērīga, kas ietekmē to, kādā veidā pusaudžs jūtās savā ģimenē, kādā veidā viņš jūtās skolā. Vasaras brīvlaiks šodien klāt. Kā jūs to saredzat? Vai tas ir tāds gaisma tuneļa galā vai gluži pretēji? Kādam tas ir tieši riska faktors? Arī te varbūt varam dalīt arī to vidējo, kā jūs sakat, populāciju un klīnisko. Vieniem tā varbūt ir gaisma un iespējas, un citiem tas ir vēl vairāk problēmas sāzinājums bez sociālās vides. Es domāju, ka vasara, protams, ir gaisma tuneļa galā patiesībā ikvienam pusaudzim, jo pirmkārt kaut vai tas, kad ir salīdzinoši labāk laikapstākļi, ir iespēja iziet ārā, ir vairāk lietas, tā kā, ko darīt, nav arī šis mācības sloks vai šī skola, kura ir jāapmeklē.
Un tāpat laikā vasarā jābūt noteikti ļoti arī vecākiem jābūt nedaudz piesardzīgiem, lai šis te jaunietis, lai viņš pavada šo te vasaru, tā teikt, attīstot kaut kādas dzīves prasmes, nevis tikai, piemēram, sēžot mājās un pie YouTube vai pie video spēlēm. Un tur jau atkal cits jautājums par to, kā var atšķirties viedokļi par to, kas ir man šobrīd vajadzīgais, interesantais, aktuālais un kas ir tā dzīves prasme, kurai tev mana atvase būs sekot šajā vasarā. Jā? Nu, tur atkal noteikti ļoti tā smalka sapratne starp vecākiem un pusauģiem. Nu, jā, es pilnībā piekrītu, ka tur vienmēr ir atšķirības starp to, ko uzskata vecāks par dzīves prasmēm, ko uzskata pats pusaudzis. Bet, nu jā, ja mēs domājam arī kontekstā ar šo te pētījumu, ar šo te COVID-19 pētījumu, arī ar mūsu statistikas datiem, tad droši vien ar dzīves prasmēm mēs saprastu šīs te socioemocionālās prasmes, kuras var trenēt tikai esot ar citiem bērniem, ar citiem vienaudžiem un pavadot laiku tā kā, tādā prosociālā veidā, tātad vai nu spēlējot kaut kādas sporta spēles vai atrodoties kaut kādās nometnēs vai jebkā citādi kvalitatīvi pavadot laiku kopā ar citiem vienaudžiem. Tas droši vien. Par palīdzību un par iespējām tiešām atbalstīt tos pusaudžus, kuriem ir vajadzīgs arī speciālistu atbalsts pusaudžu resursu centrā vai vispār 519 bija šis skaitlis pēc palīdzības rindā. Pusauģi runa par jums tieši, es saprotu, un par tātad speciālistu pietiekamība, jaudu esamība, kas ir tas, kas jums varbūt būtu vairāk vajadzīgs, lai varētu sniegt plašāku atbalstu arī tiem, kas gaida to. Jā, nu droši vien pirmkārt ir mūsu pusauģu resursu centra viedoklis tāds, kad ir tā primārā mentālās veselības palīdzība vai primārās šīs te lietas, kā mēs strādājam ar pusauģiem, tas notiek skolā. Un tas, kas mums ir vajadzīga palīdzība, mums ir vajadzīga palīdzība no skolām un skolās ieviešot pierādījumos balstītas programmas, tātad pierādījumos balstītas socioemocionālo prasmju metodu, kas ir izstrādāts arī šīta pētījuma tieši kontekstā. Tātad pierādījumos balstītas antimobinga programmas un pierādījumos balstītas vielu lietošanas programmas. Manuprāt, šobrīd ir atšķirība ar to, ko mēs saprotam ar pierādījumos balstītas, ar to, ko iespējams pašas skolas vai citas atbildīgās institūcijas saprot ar pierādījumos balstītas, jo nu, mums pagaidām mēs jūtam, ka mums ir nepieciešama vairāk palīdzība no šīm skolām. Jā, tāpat laikā arī ņemot vērā to, ka ir pieaug šis klientu skaits, mēs esam kopš pagājušā gada atvēruši ārkārtīgi daudz filiāles, pieņēmuši ļoti daudz jaunas darbinieks, bet mēs nespējam tikt līdzi. Pirmkārt, ir mainījies arī pats klienta profils, kas nāk pie mums, tātad šie zem funkcionējošie viņi prasa, tomēr arī citādākas prasmes. Attīstīt gan pašu speciālistu kvalifikāciju, strādāt ar dažādām grūtībām, ar izaicinošākām grūtībām, stiprināt kapacitāti, stiprināt arī pētniecību pašā centra iekšpusē, tas noteikti ir ārkārtīgi svarīgi mums. Protams, ārkārtīgi būtiski, ka vispār ir iespēja šo palīdzību saņemt, bet skaidrs, ka varbūt ir daļa, nu, kurai varbūt nav tik traki, bet lai līdz tam nenonāktu un lai varbūt iztiktu bez jūsu palīdzības vai varētu sagaidīt to rindu, vai ir kāds universālais padoms vecākiem, nu, kā būt labām vecākam pusaudzim, ja? Nu, ko darīt, kā runāt, nezinu, ko pamanīt, nu, kaut kādas tādas ikdienišķas lietas, kas varbūt tiešām kādam var noderēt. Mm-hmm. Jā, nu, par šo te pusaudzi, kurš jūtas normāli, bet viņam varbūt kādreiz būtu kādas grūtības vai viņš nonāk šajās grūtībās. Un tas ir tas, kāpēc mums ir nepieciešams šīs skolas programmas. Tas arī būtu pasargājis, piemēram, šo te lielo vilni šobrīd. Ja mēs domājam par vecākiem, tad nu, vecākiem noteikti ir ārkārtīgi, ļoti daudz ir runāts par to, ka jārunā ar pusaudžiem, un jārunā, bet es gribētu pielikt vēl kaut ko klāt šeit runāšanai. Tā ir klausīšanās un jautājumu uzdošana, kas ir pusauģu vecuma posmā ārkārtīgi svarīga. Tātad mēs ne tikai runājam un stāstam un lasam monologus un lekcijas un morāles, bet mēs tiešām klausamies, kas pusaudzim pašam ir sakāms, un uzdodam jautājumus un visas sirds cenšamies izprast šīta jaunieša viedokli un to, kā viņš šobrīd patiešām jūtās. Kas reizēm? Es domāju, ir pat svarīgāk un sarežģītāk ieklausīties un sadzirdēt, nekā sagatavot kvalificētu lekciju monologā un pēc tam nodot pa bundžām. Jā, tieši tā.